jau visiem. Es esmu atgriezies ar jaunu video, un tas ir Roblox akal. Es esmu uzhakojis vienu čali, un tas ir Andis Un mans draugs tur simt piepalīdzēja, vai viņu uzhakotu. Uzhakotu. Liec laiku tas čau. Roland, liec laiku, un Kristofer, protams. Nē. Spēlēsim šito spēli. Man bija 40 robāksi. Jā, kā jūs redzat, man tagad ir 5 robāksi. Man draugs nopirka viņus pa 99 centiem. 40 robāksi, jā. Un tas, un tagad es iztosu šādi. Ne profīgi, bet manam draugam bija tik nūbīgas lietas. Nu, neieskaitot tos Adidas lietas. Visas bija nūbīgas lietas. Jā. Un, jā. Man bija 40 robāksi. Es iztērēju. Man paspēlu 25. Un vēl Adidas biksēm 5. Rēķināt. Un es arī rēķinu pats. Un tad vēl kriekliņu pa 5 robāksiem. Man palika vēl 5 robāksi. Tā tas ir. Jā, tajā spēlēs es drusiņu māju, nu, izjaucas visu māju, bet nekas, sāksim tāpat, nu, tas bija drusiņu, nu, es nevarēju sakārtot visu māju, tāpēc es domāju, ka jāizjauc māju, kāpēc ka ne, un tad būvēs jauns vēl gan lielāku. Kā manam draugam, vienam čalim kipermam, kipermai. Nu jā. Čia ļoti profiks. Viņam arī YouTube kanāls, bet aizmirsu kā. Viņš komentāros ir pats arī. Es aizmirsu. Varbūt nosam komentāros būs ierakstīts. Jā, aprakstā arī varbūt, ja es atcerēšos, ierakstīšu. Tāpēc, jā, skatīties līdz galam. Es nezinu, jūs esat piesakot vienam čalim, es esmu, I love you Roblox. Ja tu skaties, noliet like. Tu filmēji par Robloxu, to cietumu, un tad spēli vienu, un tad vēl pa šīto spēli, un es izdomāju arī uzfilmēt. Ants tak laikam nožēlo pa to. Es jums neteikšu paroli, jūs tiktu. Jā, Nīlu klādēs. Slasam. Jūs kā redzat, tagad mans šāds rītens arī mans. Siela, es jums radīšu, kā siela uz citās mājās. Ā, jā, viens ķelis gulēja, lēmš, tas te uz zemes plīks. Bet, un tad es paņēmu no noba. Šeit arī var apzakt. Es nezinu, nu, nē, es aizbraucu uz banku. Uz vienu vietu. Es iebraucu viņā, un vienkārši tur bija ierodas. Nevarēju paņemt, vienkārši ierāpos akal tajā mājā. Un tad uzreiz, nu, es neielāpjos, bet siek, tur bija vaļā loks. Un durvis es iegāju, viņš nebūvēja neko, es ātri vienkārši atveru toldes podu, viņš, ne, nu, toldes durvis, apteikšņi tur plīks vīries guļ. O? Ak, nē. Es zinu, kā mēs tiksim kaut kā. Oh my god.
pasākumi. Šeit var kaut kā ielaukti. O, tur balkons. Of. Ai, nesanā. O, gandrīz! Ok. Sāp. Sāp, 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 sāp. Jā, jūs varat arī piesakot manai māsai Izabelai, Fedotovai. Viņi tur kaut ko bļauja stāst. Muka, muka, muka. Oh my god. Oh. Es nebūšu vienīgs, es nebūšu vienīgs. Viņa bļaujās. Bļaujās stāst. Ok, ok, ok. Viņa kaut ko bļauja. Ko tu tur bļauji, Iza? Iza! Ah, netiku. Ok, bet mēs varam tik kaut kādā mājā citā. Kāpēc tu bļāvi? A tu kārtos gulti, esam? Jā. Ok. Ko? Jūs redzējāt? Un cvītens viņš lēkā, es varēju paspēt uzlikt. Tu pat, oh my god, viņam iesācēja māja. Tas nav tas šķalīts? Tas nav tas šķalīts jūtūbers? Tas ir tas šķalīts jūtūbers laikam. Jā, tas ir! Es neesmu tas jūs, I love you. Pa. Jā, apslēpjās es kāds. Bet šitā. Kur tu salīdzi? Jā, paslēpjās. Es varu gulēt. Kā varēja pagulēt? Tā. Tas čalis patiešām viens ir vai kas? Tev viņš no mājas, laik. Atstājas pīcu! Tā nav man māja. Ok. Ja man atļaus pabūvēt mājas, visu viņam izjaukšu. YouTube, bet man viņš neapnīk. Oli, es viņam piesakoju, bet vairs nepiesakoju, viņš ir nūps. Ok. Ai, tas skaps pārāk liels. Spēju paslēpties no tā YouTuber. Viņš pat nav YouTuber, bet man pofīt. Atvienojies. Oh my god. Ok, nav ko ķemoties pie noba. Vai tā nav manā? Tā nav manā. Es...
Tie ir tik nūbiski pļāvies, es zinu, YouTube ir nūbs. Tis mal. Ok. Ok, nē. Jau palikās apmīdzies. Jo atbrauksim uz pizzēri, pārdot kaut ko. Varbūt nopirkt pizzu. Es negribu pizzu. Tā izbraukt pizzēji pakaļ. Vakaram. Nē. Labāk jau nē. Padējot. Di-di-di-di-di-di. Tiu-di-di-di-di-di. Intauruse. Ok. Laikam izbraucu vēl pareizo pusi. Lai brauksim kaut kur piebraukt. Lai brauksim pakaļ manam draugam. O, nē. Jā, te man draugs dzīvo. Rādi. Viņš man nemelo tagad. Aizmirs, kura vieta viņš dzīvo. Bet atceros. Te mašīnas vairāk jau brauc. Es arī esmu būvēt viņu māri. Oh, no. Box. Ņemšu vēlāk. Pirkšu. Pašam būs savā naudiņa. Oh my god, yes, laikams pareizās vietas. Yes. Yes, viņš aizvakar man pateica. Nē, aizvakar, bet šodien. Viņš pazvanīja un pateica. Viņš sāca, es aizmirs, kā viņš sāca, vai arī tas te viņš, viņš te nedzīvo, nē, viņš man nomaloja, bet es tāpat iekāju. Es varu, ka fēniņš būvējas, es tāpat patīk dzelk, uzrāpties kaut kur var. Work. Ok. Lēnām, ejam. Cik lāni? Tad jau apnīgs citu. Man apnīgs citu. Pagod, te ir kīpēr mai. Mans papildus es. Ok, te nav, ne. Es nevaru aizbaus pizzēriju, man apnīgs. Es jau varu tad nolikt. Es nevaru nomirt. Oh my god. Es tik lēnu peldu un grimstu. Palīgā. Labāk savu māju atgriezties. Got the house. Ajajaj, to jau būs aiziet ārā. Manu labāko draugu. Ar manu labāko draugu. Burtā. Ojojoj. Cik forši. Mēs runājam par šitu. Ko mēs brauksim? Padomāsim. Brauksim, jā. Kur mēs esam? Uz mājām? Tālāk. Ko mēs dosimies? Ko? Mēs dosimies! Es nezinu, kur. Uzgaidīt. Uzgaidīt. Uzgaidīt.
uzgaidiet, viņš padomās. Viņš padomā mums. Es tikmēr kaut ko izdarīšu. Viņš padomā man, tu vēlēsies, un tev man pateiks. Kad izdomājas, viņš jau izdomāja. Laikam. Izdomājas. Jā, viņš izdomāja. Es tā domāju. Aha, jā, mēs dosimies. Nu, labi. Tad jau duļam. No. Du-du-du-du-du. O, tu jauns cilvēks ieradies mūsu pilsētā. Vai tas ir, ko es domāju? Jā. Tas ir tas youtuber. Laikam. Es pats. Pala, kā viņš izstās? Kaut kā tā, jā. Es laikam, I love you, you Roblox. Ā. Juhu! Juhu! Kā ok. Viņš teica, ka viņš brauc uz pizzeri. Un tev viņš brauc. Divu reizēt. Viņš mācēs aizbraukt. Cilvēks vēl nemāk braukt. Viņš lēkā. Bet nu labi. Jā, iemācās viņam. Aha. Te. Kur tālāk? Es jau pats nezinu. Es jau nezinu. Viņš uz pilsētu brauc. Es to nezinu. Kaut ko nezinu. Es nemāku braukt. Šnūģis. Nav, nav. Es nemāku braukt. Kur mēs braucam? Kur mēs braucam?
Jā. Viņš ir ciet? Nē, pā, nē. Pā, nē, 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 nē. Fuf, čia valia. Vēku izkalu pizzeriju. Pizza. Ko tu bēdīgs? Oh my god! Ok. Ko mēs varētu paņemt? Ok, es negribu ēst. Viņš, ko tu? Tu taču teici, ka tu gribēsi. Viņš gribēsi strādāt. Nu labi, viņš strādā. Ok. Pagam. Pagaidīt. Man nepatīk strādāt, laikam. Man nepatīk. Man tikai patīk, kad šādi strādāt. Uf. Nē, ka čalīts. Give. Es ar negribu strādāt. Tu give. Es gribēju vienu lietiņu. Es tikai 20 eiro dabūju. Man tas Nu, tāpēc viņš nūps. Ko tu man apsaukāji? Es jau tā apsaukāšu līdzi. Burgers. Nu, ko tu... Kad šo rindā stāv savā tūlīt notiek. Nu, ko tu dar? Nevien te burgi. Cilvēki nav. Viss uzreiz bija manī. Laikam šīs kola. Būt šītas. Tone. Tu dēji prom. Ko? Tas čals zagas. Šok man darbu. Labāk nepriecājās. Te būs grūti. Bet jūs neviens nenāk pie manī. Uf. Kur tu vairs negribi strādāt? Nu, man. Vai, pie tevi nāk? Tev tas jānožēlo? Jā. Kāpēc? Es vairs negribi strādāt. Kāpēc? Tāpēc. Pats gribas. Bet tu vēlāk vairs negribēs ēst? Jā, gribēšu. Baigi muldējis, davai strādā labāk. Tu nemāk lasīt īstenībā. Tu bots nemāk. Beidzot iemācījās. Jā. Beidzot. Juhu. To ir to mūžālos. Labāc, iemācījās lācīt beidzot, jā.
malacīts. Bet mēs nopelnojam, tad aizbraukt kaut kur patusēt. Pēkšņi vairs nevajag. Akal nemāk lasīt. Smāk. Ko nemāk? Tas nūģīts. Ko? Beidot. Kaut ko tu jau jāmāki. Es jau sen māk. Ai, tu nemāk lasīt. Nu. Tūlīt. Jā, lūdzu. Tūlītās. Man zvanīs Kristofers. Beidot kaut ko māk. Es jau sen māk. Ui. Ko tu izdarīji? Man ir palīdzēt. Jā. Nu, ko tu man aizvaino? Ai, tu esi pateiksi pa manīm. Es tevi jau zini kā pa vieti. Kāpēc tu esi negrasi vēlēt? Man nepatīk. Tu gribi ēst? Ļoti. Bet tu vēl esi formā? Nē. Tu esi zelā, tev ir vispār, tu esi krūtāks, bet tu vari nepstrādāt. Nu, nē. Nu, kāpēc? 109 eiro tu saņēmi. Nu, slikti, slikti, ka tu vairs negribi strādāt. Tev vajag parunāt. Manim nevajag parunāt. Nu, labi. Tu jau vajag pamutīti. Kur ir ritens? Nav tava daļa. O, ka es tūlīt nostīšu. Mēs varam nocīt mašīnu. Nā. Davai. Nu, laikam. Te cilvēks izspīs. Ko? Tu var tikai cauļu mašīnai? Jā. Tu brauksim mājām un atvadīsimies no tiem cilvēkiem. Kur tu skaties pa YouTube? Tev YouTube kanāls? Jā. Bet tikai pārāk slikti. Kad man neliek laika daudzi. Bet tagad vai liek savādāk es uzsprākšu. Ja nē, jau žēl. Ok, pieejies pie šeins un atvadīsimies tad. Laikam. Jā. Jā. Beidzot, tu vairs nerunā pretī man. Vēl parunāšu tūlīt. Atā visiem, ja jums patīk šis video, lasiet like un abonējiet manu kanālu. Jē. Tikai ne Kasparu, mani. Nu Kasparu, jo tas ir viņu kanāls. Viņš tikai mani filmē tikai.